beigās mēs abi divi katrs savu šķirojām. Bet no vienas puses varbūt pat tas atviegloja darbu mājās, ka jūs abi kopā varējāt. Kopā nē. Man ir savs rajons un viņam Nē, ir bet savs. šķirot, ka tā mājās, kad nebija jāsēž darbvietā, nebija vieglāk tā, ka mājās. Dabīgi, jo kas tā pastāv, tur taču neviens taču grib slēgt visu ciet. Jā. Es domāju, ka mājās bija viegli, bet tad arī, kad to visu šķiroja, tad bija tā, kā kurreiz, citreiz bija 3 naktī, citreiz līdz rītam, līdz 3:30, tad satais somas, pēd brokast, jo 7 jau bija atpakaļ jābūt jau pastā, jo Rīgas brauc iekšā, ved avīzes, 2 stundas vai bija, vai nebija, paguļ un iet. Brīvdienas tikai tad, kad ir kaut kā, tad, kad ir iekrituši, tad mājas pasniegs iet vienam, iet otram, un to nejūt. Vienalga, kas tur ir, vai svētki vai nav, tas ir jāiet. Sūtījumi bija daudz. Toreiz jau sūtīja, toreiz jau milzīgi kartiņas, viss rakstītā bija goda lieta, ja kādam neaizsūtīs kaut kur, kaut ko. Bet vienā somā tad nemaz sakrāmēt nevarēja. Nevarēja. Es jau paņēmu un papildus somu ieliku iekšā. Vēl 3 somas manā mašīnā aiziet uz priekšu. Bet 3 somas uz priekšu. Bet pensijas ar taču bija jānes, nebija? Bija. Paldies Dievam, ka pensijas beidzās uz apmēram kā bija uz 18. datums vēl rajonā bija, uz kādu 25. laikam. Kaut kas beidzās, un tad sākās tie svētki, tad nebija tās pensijas jāiet. Tad tas tad bija. Tā toreiz tas bija. Jā, ir ko atcerēt. Un izdarīja, un tas visā. Un sēt, te jau tā nav, bet lauksētās jau suņi, bet te arī tā. Arī jau visā nav neviens izspruts, kas suns nesakostu. Man arī sakot, tā iekošana mums nerunās normāls tāds šunelis, bet pēkšņi pienāk klāt nerks un mūk. Caurums ir, bet viņam jau nemaz nerunājot. Viņam jau tā kā... Cēli izrāvā ārā, suns sakod, jā. Uzreiz muguras klāt un... Liels vilks suns. Un izrāvā ārā gabalu. Kamēr tagad ieaudze, cik vien bija. Tagad jāsmējās pie ārstiem, bija briškar, bija aizmirkus, kaut gan viņas vīrs bija tas, kas viņu toreiz rengenā, vai ne. Viņa teica, bet es nesaprotu, viņa teica, kā? Viņa teica, kā viņam var būt caurums tajā, tos ribās? Kā caurums ribās? No kurienes tas ir radies? Nevis ielūs vai salūs, tā vienalga, viņš salūs, saliecies, tie rībi bija. Es teicu, daktari, jūs atcerās, es saku. Jūs vīrs pats viņa rengenā uzņēma, saka, ka viņam operēja ārā rības un lika ceļa vietā. Audzēja iekšā. Audzēja. Tik briesmīgi bija. Jā. Un tagad tas implants pārlūs. Bet tas tad šausmīgs suns ir bijis, kad visu... Liels, viņš bija tāds milzīgs suns un viņš prata. Viņš prata nomaukt siksnu nost sev. Man vēl jāiet saņemt. Maizīt ir klāt. Paldies, visi dikti labi. Es jau skatos. Kā ir, jā? Jā. Es jau domāju, ka jūs apjauks, jo jau visas tās šķirības. Un tad suns uzbruk un izkod pilnīgi celīt cauru un dabujāt. Vai, piedod to. Te cēlis man ir. Te. Izrauc šitie ārā. Kaini turās kopā.
Un tad ņēma no ribām un likt celī iekšā. Ielauza iekšā. Nu, Bet tad jau nevarējāt strādāt ar pēc tam. Es jau vairs nezinu. Vairāk jau nevarēja arī. Un pēc tam vairs nestrādāja. Nē, vai nu ne? ko tas strādās? Viņam bija tā, te paņems tēt uz augšu, šitā te. Vai panāk? Nu, un Jā, ko tad? šitā kāja. Šitā, Jā, jā. jā, šiten tas cēlis. Un te ir iekšā tad tas implants Te nav gabals. implants, Tā- bet tā arī. rības. Viņam tur iekšā ir šitās rības. Un tāpēc tagad skatoties rengenā, viņam caurums ribās, bet pašs